mednieki ir sadarījuši pa vasaru, sabūvējuši pasties kādas ierīces visur. Un griestus ir uztaisījuši, un viņčas elektroniskās ir iekāruši. Labiši, elektriskās viņčas. Un tagad viss darbojās šādi. Piespied pogu. Paceļ. Nu, lūk. Fantastico, fantastico. Jā. Mums visāko Sveiks, tev tik vajadzēs. Reku mazais priekš Stīvēm. Es vēl izcēlu vecais partija. Vecā partija. Nu, 202. viņš ir vecais. Nu, modelis. Tagad smakam ceptas gaļas. Nodaļ tīri lietas. Nu, viņu iecēlu, ko tas? Tas lopiši ir iekšā? Krematorija. Šo labrīt. Vēl šodien trāpīt, kā vienmēr. Mīļā Diāna, Mīļā Diāna, tu redzi mūsu ceļu šodien. tu redzi mūsu ceļu šodien. Mēs tev mīlam un tev pielūdzam. Mēs tev mīlam un mēs tev pielūdzam. Esi kopā ar mums šodien un palīdz mums. Esi kopā ar mums šodien un palīdz mums. Mūsu dienišķo medījumu dod mums šodien. Mūsu dienišķo medījumu dod mums šodien. Neieved mūsu kārdināšanā un atpestī no ļauna nodoma. Neieved mūsu kārdināšanā un atpestī no ļauna nodoma. Medīt nepārdomāt un savainot medījumos dzīvniekus. Medīt nepārdomāt un savainot medījumus dzīvniekus. Piedod mums mūsu garām šaušanu, Piedod mūsu garām šaušanu, kā arī mēs piedodam visiem garām šāvējiem. kā arī mēs piedodam visiem garām šāvējiem. Ejiet ar mieru, esiet drošībā, šaujiet garām. Āmen. Nu, vēlreiz visiem. Sveiks! Es sveiks. Ai, kaut kā Vēlreiz galīgi. visiem! Es sveiks! Jā, runāj, man ir tas gods. Vadīt šo šīs sezonas pirmās zinājuma medības. Es sirsnīgi sveicu kolektīvo medību dalībnieku Spūras mednieku klubā. Es sveiks! Sezonu varam sagaidīt ļoti labā noskaņojumā, jo esam paveikuši ilgi gaidītus, plānotus, cerētus darbus. Jūs redzējāt, kāda mums ir lielā dīrātava, un mēs esam šobrīd daužām pateicīgi visiem tiem, kas bija atsaucīgi. Ļoti daudz ir atsaucīgi cilvēki bijuši mūsu kolektīvu biedri, un pat tie, kas nav kolektīvu biedri. Tas ir tiešām gaužām patīkams manā pieredzē notikums, un patiesībā es gandrīz nevaru nosaukt nevienu. Vieglāk būtu nosaukt tos, kas neatrada laiku, es nevaru tādu atcerēties arī. bet es gribu tiešām pateikt no sirds visiem paldies, kas ir. Un tad visiem tiem kronoloģiskā secībā, kad Raivim, kurš nodemontēja veco elektrosistēmu, es arī drusciņi piedalījos. Un tad visiem tiem, kas demontāžas talkā piedalījās, bija milzīga atsaucība, un tad sākās Jānis atkal gādāja materiāls un veda no Rīgas un krāva un veda. Un tad sākās būvēšanas sezona, ko mēs paši iesākām, bet lielāko darbu puiši izdarīja, kas ir arī pirmoreiz pieredze manā dzīvē, kad biedri, kas nav kolēģi biedri, bet vienkārši mūsu atbalstītāji Ārnes ar Tomu, profesionāli celtnieki, atnāca un savā brīvajā laikā noļaut to, ko mēs paši bijām iekārtoši, tas bija šķīps un nebija līmeņos, un tad ar lāzeriem un līmeņa rāžiem. Un darba dienās atraujoties no sava tiešā darba un par gaužām simbolisku samaksu, veči mēs esam sirsnīgi pateicīgi Toms un Arnis. Arnis ir Dzinēja medības 2-0, 2-4. Un kā katru gadu, kā priekšnieks saka, mums jāsāk ir ar lidlauku. Tad mēs esam pie lidlauka un tūlīt dosimies pirmajās
dzinēju medībās. Mednieku šodien daudz, kā vienmēr. Nu, dzinēja bišku pietrūkās. Vajadzētu tā kā bišu vairāk dzinējas. Bet, nu cik ir, tik arī būs. Jā, pat no medniekiem nāca mums par dzinējiem. Un tā. Arni šodien jūtās, nu tā sev. Viņš saukstēja pakaļu. Tā kā soļošana, tāda lēna vilkšanās viņā šodien sanāks. Jā, nu skatīsimies, kā pagājušā gadā mums tās dzinēja medības bija tādas patukšas, es teiktu, jā. Nekas mums īstās pirmā medības nav. Laika šodien ir fantastisks, spīd saule, kā redzam, jā. Visi ļoti skaisti, bet pagājušajā gadā, man liekas, arī bija tāds foršs laiks. Un arī neviens dzīvnieks netika nomedīts. Medību vadītāji šodien teica tā, ka medību mājas ģērētavi ir sagatavot, visi skaisti, šogad vajag iesākt medības vismaz ar vienu dzīvnieku, lai notestētu visas viņčas un visas iekārtas, kas ir uzstādīts. Ir, ja? 2-0. Ir, ja? Jā. Jā, klausos. Mēs tik pārbaudījām rācijas, vai visi darbojās. Jā, nu, labi. Līdz ārā, tūlītas. Ieslēgšos, kad sāksim dzīt. Jā. Nu ko, tas ir sākums. Aiziet. 2:024 dzinēja medības ir sākušās. Un tagad atliek tikai dzirdēt. Šāvienus. Gaidām. Arnis saskatīja pirmo dzīvnieku tikko. Te pat taku zaķis. Čiu! Aiznesās. Ļaku. Lidlauka sliktākā daļa. Viens pret vienu kā pagājušajā gadā. Nekā nav. Kaut kur kaut kas skrien čab, bet šāvienu nav. Dzinēja darbs nav no vieglākajiem. Zāle, gara izcirtumi, zari. Nu, ot. Dzinēju darbs ir viens no sarežģītākajiem. Arī mednieki paši atzīst. Bet ir viens plus. Dzinējiem nav jādīrā medījums. Jā. Būtu groziņš, varētu vēl sēnīt salasīt. Suns dzen kaut kādu briedi. Pilnīgi tā skrien tur. Man liekas, ka tās ir stirnas, kas tur priekšā ir. Jo te tādas mazas stirnu pēdiņas tieši bija svaigas. Ai, tik nāk, te 3 priekšā. Tas stirnas. Tur kāds saka, ka redz svaigas briežu pēc, kur te paši brieži mednieki nešauj. Man jau liekas, ka tur nekā svaiga nav. Ja būtu svaigs, tad jau būtu šāvieni. Nu ko, vēl maziņš pudariņš mums priekšā gaida.
Nu tā, kaut kādi zvēri bija. Šodien medījamie dzīvnieki ir špīseri, brieži, kam ir brieži ar normāliem ragiem, kurus var pielikt pie sienas, nelimitētie dzīvnieki, zaķi, lapsas, jenuti un tā tālāk. Ja var trāpīt vāverei, šauj vāveri. Un meža cūkas. Nu, māziņš pudurīts, kas vēl jāpaķer, bet baidos, kad arī šeit nekas mūs labs negaida. 1-1 kā pagājušajā gadā. Tukšums. Suns kaut ko tur kāds stirniņi laikam parāvis. Kaut ko dzen. Bet es domāju, ka tā ir stirni. Jā. Aiziet pāri laukam, zaķis skrien. Zīšanas liekas, ka cūku bardzē. Jā, ka zaķis iet pa lauku pāri. Jā, 2 gabali bija jābūt vispār. Es redzēju vēl vienu tur. Jā. Tā zaķis izskaties vai ogas lielumā. Pirmais šāviens no turienes. Kaut kas tur bija. Mums jāiet tālāk ir uz to pusi. Šēri bija pie manī tik līdz viens te izšauba, bet tā kā pultā aiznesās, bet nezinu, pa ko tu šāva. Vien tā klusinātāja šautai galā. No. Varēja jau šaut tikai vai nu pa briedu, vai nu pa cūku, vai viens no 2. Lapsu var arī šaut, un jenutus, un vāveres. Ārni no rīta pirmais šāviens tikai un vienīgi pa dižmedījumu. Pirmais šāviens nedrīkst būt ne pa lapsu, ne pa jenotu, ne par ko. To tu iegalmē. Pieņemts. Tātad dižmedījums. Neko teikt. Vai nu briedis, vai nu cūka. Nu ko? Es gaidi mūs, mēs vēl lauzamies. Lidlaukā iekšā. Jā, ļoti patīk, ka ir rācijas. Ātra komunikācija, ātra lēmuma pieņemšana un viss, kur vajag, kur viss ir skaidrs, kurā brīdī, kur ātri jāiet, kur pasaka, ejam pāri. Forši, man patīk, jā. Pūris mednieku klubs. Iegaumējiet. Viens no labākajiem klubiem. Aiziet, ejam. Kamēr ejam, noedam biezpienu maizīti. Ēriks ir šaus pa cūku, sašauta cūka ir iegājis atpakaļ mežā un suņi paņēmuši to cūku. Viņi to cūku tur trenkā tagad, ja viņi vēl tur dzen. Nu ko? Viņi tur, bet tā ir šēra vien pati, visi suņi tev uz lauka ārā. Šēra vien pati tur uz vietas viņi. Nu tad viņi vēl ir dzīva un viņi tur uz vietas. Ēriks teica, viņi esot ieskrējis atpakaļ mežā, tā kā uz vietas apstinājusies. Un tad ir atskrējis suns un pagājuši tā kā bišķiņi dziļāk mežā un tagad visu laiku tur priekšā ņemot. Tā cūka ir liela vai tas ir sivens? Liela neesot, iespējams, ka pērnais. Nekāds baigais kuils lielais nav, bet tāds pērnais, te diezgan nav nekāds maziņais. Sivens laikam nē. O tā, dzirdējā. Tā kā cūka, iespējams, šodien būs. Un piedošana ar divplākni šodien muguriņa sāp. Tad ne muguriņa sāp. Dirsa sāp. Nerviņas augstēju. Baigā brikšņi te priekšā. Nē, tu izbrien caur visu šito. Jā, es dzirdu, viņa paskrēja man pa labi. Jā, viņa skrien uz lidlauku, tur uz to pusi. Ārā. Starp 2 tiem lidlaukiem uz to pļauju.
Kaut kur briedis tur skraida apkārt, veči tur dzenā viņu. Gati pie tevis vaktē lauku, viņš pie tevis uz lauka nāks. O. Tas, ja viņš iznāks, jā. Paiet pakaļ, lai viņš neapstājās tur tādā meža malā. Paiet pakaļ viss. Bet nu tur tāds briksnis vai izdzīs ārā, nezinu. Uz āgrā labo malu laukā skrien ārā briedis. Nu tad mēs griežamies, ejam atkal atpakaļ, ja? Pagaidi. Ok, pagaidam. Pagaidam! Šauta, bet vai nošauta? Labi, došu ziņu. Vienreiz šāv, tad jau gan jau, ka ir. Pūlēns esot bijis perspektīvs un vaņa nešāv. Ar pagariem ragiem jauns pūlēns vaņa neesot šāv. Nu tad jūs ziniet, ka vienkārši zvēri bija, bet nešāva. Pazvan tam Ērikam, paprast, kas tur ir. Pazvan viņam. Kā izskrēja, bet vai ir nost, vai nav kaut ko tādu cūku tur vandās, aiziet līdz Ērikam viss. Nē, nu, piedod priekšniek, bet es neiešu tur atpakaļ vandīties caur to mežu tur. Man jau te apkārt apiet ir tuvāk. Tā kā Arnis apies apkārt. Nav plinti iesētīta. Šāviens bija, cūka nost. gatavs ir. Nu ko, tikko dzirdējāt? Bet tā ir tāpat, ko Ēriks šāv? Mums ir cūka. Precīzi tāpat. Bravo, es tikai pasveicinu. Nu, ir, nu vismaz viens, nu bišķiņ labāk nekā pagājušajā gadā. Pagājušajā gadā nebija neviens. Lai tad to komandu, lai zināja, visi iet ārā, ja tu to cūku esi dabūjis, tad viss masts ir beidzies. Masts beidzies. Gaidām. Kur tur tālumā var redzēt, kā stāv mednieks ar beigtu cūku. Un šēra blakus, jā. Nu ko, masts ir beidzies, mēs esam pie vienas cūkas tikuši, brieži un viss, kas tur palika, viss palika iekšā. Un vaņa pa vienu nešāva. Viņš saprata, kad vajag laist brīvībā. Brauksim pakaļ cūkai. Nu, skaisti, kad ir džips, jā. Tas ir viens, kāpēc vajag džipus. Vienkārši, lai tu vari aizbraukt tur, kur tev vajag. Jā, pareiz darīt. Es igauniešu esmu. Vilni, ko no vienas meža cūkas var dabūt gatavu? Ko var dabūt gatavu? Barbekju. Nu, jauno kremētavu iesvētīt, ne? Nu ko, puikas viss sadarīja. Kur mēs uz mednieku māju vai kur vai kā? Nesaspīt man, kājām kājums. Es tikai piedāvu. Nē, tur uz vienu. We have this limousine and Chevrolet. Mazs saucās parks. Nu, klibajam tas nekāds parks tur nebūs. Tieši būs pastaigta pa pār. Transformēs, redzi, viņam tāds. Robocops. Jā. Robocops. Robocops. Tu bija brils uzvilts tā kā. Ko, vēl viens pats šodien, un tas arī viss laikam. Pūkstens jau ir 2. Tā kā šitas ir 2 stundas, droši vien mazs būs, un ilgāk droši vien arī ne. 4 jau būtu laiks beigt, bet nu redzēs, jā. Viņš bija atzīmējis, ka viņš cūgu nošauj. Suņi, kur aizgājuši, viņš iezīmē. Tur cūgu nošauj. Mēs iet tālāk un pēc tam saptums. Dzirdēji, kāpam ārā.
Jā. Tu pa to. Tikko ieskrēja mastā briedis. Tikko mastā ieskrēja briedis. Tikko mastā briedis ieskrēja. Nu jā, tas pa to kalnu augstpusē. Oh my Noiet lejā un tā. Jā. Kur tajā ziemā tie puiši, tu nevarēsi tik pārkāpt, bet tik līdz nogāzties. Tu pa to grāvi, tu rāpoji. Pašā galā. Ko pirmā masta rezultāti. Dzīvnieki redzēti, meža cūka dabūta. Tā kā sasniegumi ir. Baigais grāvs man te priekš. Ej, nu tu te tiec lejā tagad. Ar savu šķībo muguru. Oi, nesaldiet muguras. Jo tā dzīve nav no sārtākajām pēc tam, kad paliek grūši pakustēties. Bet es nesūdos. Tā, nu bišķi tā kā uz priekšu paiet. Ko tu jūs? 25 metri vismaz. Iekšā. Kur tie brieži? Oi, kādas te ir sakritības. Ai. Nē, nu krūmi, jā, nu ko lai saka. Mēs tik pa krūmi. Varētu te izdarīt, tas ir kaut kā. Ui! Šodien kaut kāds briedamais. Kārtīgi un viss, un griezies riņķī un ej tālāk uz priekšu līdz ceļam. Tur tas briedis, kas masta sākumā ieskrēja, tur viņš tagad pie Jāņa kaut kur pa priekšu tur dzīvojās. Un mednieki viņu redzēja lauka malā, bet viņš ieskrēja atpakaļ aiz dzinējiem. Tad, ja mums jāiet uz turieni, tad briedis paliek mums tur. Nu, mēs viņu neiesim tagad pakaļ, nemeklēsim, bet sagaidām, kur uz līnijas. Mēs visi stāvam, tad tāds ceļš un tūlīt Jānis atnāks un tad mēs iesim uz priekšu. Nu, ko mazs beidzās. Heriņ, nāc iesim uz šito pusi. Hera, neču. Mazs beidzās un tukšais. Pilnīgi klusums. Tik cik sākumā tur viens briedis bija kaut kur viņu redzēja un tas arī viss. Kāda intervija? Bartam patīk Red Paddle soma. Viņš tā kā ūdens izturīgi baigi labā. Varbūt arī viņam kādreiz vajadzēs tādu somu. Dzirdi, Bartam arī patīk YouTube kanāls. Bart skatās un visi beļģi skatās un brauc uz Latviju, jo Latvijā ir ko medīt. Nu, tikai ne šodien. Nu, citās dienās, tikai ne šodien. Vai ne, Bārt? Un ir tā kā ir. Pēc ciemiņu lūguma un pēc būs vēl trešais mazs depens. Vai ragans? Nē, ragan, nē. Raganā cūks saskrējuši iekšā. Lai viņi skrien. Paņemsim depenu. Vienkārši 3 lietas, labas lietas un mēs brauksim riņķi un no mašīnām apliksimies un viss un ātri. Vēl viens mazs saucās Depens. Nezinu, kāpēc tā saucās. Vārdu nevar iztulkot. Ja interesēs, pajautāšu, kā iztulkot un kāpēc tas tā ir. Bet, mazs Depens. Tūlīt viss sastāsies un gāzīsim pēdējo. Vai šodien ir veiksmīgs vedības? Neteiktu, ka viņas būtu neveiksmīgi, vienkārši ļoti maz dzinēji. Mēs šodien, principā, esam 4 tikai, jā. Līdz ar to tas rezultāts ir dzinēju medībām, tāpēc viņas ir saucās dzinēju medības, ka rezultāts ir tad, kad ir vairāk dzinēji, kad mēs varam vienā līnijā iziet un tā kā dzīvnieku spiest ārā uz medniekiem. Un šodien mēs
Es pat teiktu tā vairāk staigājam no šim pa mežu. Bļaustamies, un tas dzīvnieks mūs vienkārši, jā, viņš mūs pamana, sadzird, paskiem gabaliņu un viss apstājās. Mēs pājām garām un viņš pat neskrien ārā. Es domāju, ka šodien tas arī viss. Paldies, ka noskaties kārtējo garlaicīgo filmu par to, kā Arnis iet dzinēju medībās. Tiekamies. Kad tiekamies.